Labrīt! Mēs sveicam jūs no Eiropas Savienības mājas, un šī būs mazliet savādāka mācību stunda. Bet tomēr mēs uzzināsim daudz jauna, mācīsimies un mēģināsim saprast, kāds ir bijis 2023. gads. Jo ir gada nogale, un gada nogalēs mēs parasti mēģinam saprast. Labs, varbūt interesants, kāds no kuram. Bet galvenais šodien mēs runāsim par to, ka nav viss izsakāms vienā vārdā. Dati ir jāprot analizēt un lasīt, skaitļi nevienmēr nozīmē to, kā mums šķiet, tie tiek atspoguļoti. Tā kā šodien mēs tiekamies visi lielākajā statistikas stundā, un man blakus ir labākie no labākajiem eksperti, kuri katru dienu pavada laiku analizējot, skatoties, grupējot, vērtējot skaitļus, lai mūsu izpratne par to, kas notiek apkārt, būtu nepastarpināta un patiesa. Jo nekas nav tik slikts, kā nesaprast cipariņus, kuri riņķo mums apkārt, jo nenoliedzami tajā brīdī mēs kļūstam par dezinformācijas upuriem. Mēs nesaprotam, vai pasaulē notiek uzlabojumi, vai tieši pretēji notiek kas slikts. Tā kā par to visu šodien Eiropas Savienības mājas lielākajā statistikas stundā. Un ar mani šodien kopā būs Signe Groza, Eiropas komisijas pārstāvniecības Latvijā ekonomikas padomniece, un galvenais runātājs, tātad jūsu galvenais šīs mācības stundas skolotājs, es nebīstos šī vārda, jo būt skolotājam ir liels gods, īpaši tik plašai auditorijai. Mēs zinām, ka apmēram 1000 skolēnu šobrīd ir pieslēgušies un šo stundu vēro, un cerams, ka būs vēl vairāk. Tātad piesaku arī Valēriju Stūri, Latvijas Republikas valsts kontroles, politiku, plānošanas un procesu analīzes ekspertu, kurš tad arī visu galveno šodien pastāstīs un dos arī interesantus praktiskos uzdevumus. Mans vārds ir Liena Valdmane, un esmu Eiropas Savienības mājas izglītības resursu centra vadītāja. Bet, pirmai es došu vārdu Signei Grozai. Kāpēc tad tie dati ir tik svarīgi arī Eiropā? Ne tikai katram no mums, bet arī vispārīgi, lai saprastu, kas tad notiek Latvijā, Eiropā un pasaulē kopumā. Signe, vārds tev! Labrīt, paldies, Liene. Jā, es vēlētos pirmkārt uzsvērt, ka dati Eiropai patiešām ir ļoti nozīmīgi, un Eiropas Savienība tiem pieiet ļoti nopietni. Un Eiropā ir izstrādāta ļoti dziļa un atstrādāta sistēma, kā Eiropas Savienība strādā ar dalību valstīm, ar viņu nacionālajām statistikas iestādēm un koordinē gan datu standartizāciju, jo, lai mēs varētu pareizi interpretēt datus, ir ļoti svarīgi, ka tie dati tik tiešām nāk no vienādiem avotiem un tiek pareizi ievākti. Un tālāk tad šie dati tiek analizēti un tālāk apkopoti tādā visiem saprotamā, lasāmākā formā, arī Eiropas līmenī, un galvenā atbildīgā institūcija ir tā saucamais Eurostat, ar kuri izdotiem datiem patiešām man sanāk strādāt katru dienu. Un es tiešām zinu, ka šī informācija, ko jūs šodien saņemsiet, jums būs dzīvē patiešām noderīga, jo, lai dati tiktu pareizi nolasīti un lai uz viņu bāzes mēs varētu domāt, kā pareizi veidot politiku, pieņemt pareizos lēmumus, mums tik tiešām ir jāvadās uz pareizās informācijas un pareizi jāmāk viņu nolasīt un apkopot. Tā kā, jā, ir tāds slavens teiciens, ka ir meli, lieli meli, un tad ir statistika, tad, lai varētu, lai tā nebūtu, lai mēs nonāktu pie tām pareizajām atbildēm un pareizās informācijas, mums ir jāmāk uzdot pareizos jautājumus. Un es jums attiecīgi šodien novēlu klausīties un domāt arī par tiem pareizajiem jautājumiem, kas
jums dos pareizās atbildes. Signe, bet man ir viens papildu jautājums. Patiesībā divi. Pirmais, lai tiktu galā ar statistiku, un tu tāda jauna, man liekas, nesen no skolas sola vai augstskolas sola, vai ir jāprot ārkārtīgi labi matemātika, lai tad teiktu, nu, ja es ļoti labi skolā mācījos matemātiku, tad ar statistikas nolasīšanu man arī viss būs kārtībā. Vai tā ir, vai statistiku spēj saprast arī tādi humanitāri noskaņot cilvēki kā es? Es tomēr vēlētos uzsvērt matemātikas ļoti svarīgo nozīmi, jo matemātika tomēr ir statistikas bāze. Tās ir divas nozares, kas iet roku rokā viena ar otru, un lai pareizi tik tiešām varētu strādāt ar datiem un statistiku, matemātika viss pamats. Labi, bet es tik un tā cenšos arī tikt galā ar to statistiku, nestoties uz to, ka nebiju galīgi spīdoša matemātikā. Un otrs jautājums. Tu minēji 2023. gadā, tu katru dienu esi pavadījusi analizējot statistikas datus. Lūdzu mūsu foršajiem skolēniem, kuri ir pieslēgušies no visām Latvijas pilsētām, novadiem, reģioniem. Starp citu, jūs noteikti varat ierakstīt, no kurām pilsētām vai novadiem jūs šobrīd esat pieslēgušies, lai mēs tā personīgāk ar jums varētu runāt. Bet, Signe, jautājums tev vienu pozitīvu tendenci no 2023. gada, kuru noteikti būtu svarīgi atcerēties, jo gads ir jānobeidz ar to sajūtu, ka kaut kas labs šogad ir noticis. Vienu pozitīvu statistikas tendenci no šī gada. Vispār jāsaka, ka šis gads ir bijis diezgan grūts Eiropas Savienībai visādā ziņā ekonomiskajā līmenī, jo īpaši, bet varbūt tāda pozitīvā tendence, ko es vēlētos uzsvērt, ir, ka mēs daudzās atsevišķās jomās, ja, piemēram, varbūt tas kopējais virziens ekonomikā ir bijis diezgan grūts, tad mēs varam uzsvērt dažādas atsevišķas lietas, kur ir panākts liels progress, un viena, piemēram, no šīm jomām ir aizsardzība. Eiropas Savienība tiešām aizvien vairāk spēj koordinēt savu aizsardzības politiku, un arī tam tiek atvēlēts aizvien lielāks finansējums. Jā, tā tad viena konkrēta joma, kur ir izaugsme, ir aizsardzības joma. Kaut nu nākamais gads būtu bez kariem, bez konfliktiem, un es pēc gada no tevis dzirdētu, mēs fantastiski ieguldījām kultūrā, mākslā un dažādās citās jomās, tad tas gads būtu daudz harmoniskāks, bet kāda tā pasaule ir, tāda, nu tā ir. Paldies, Signei, un nu ir laiks. Varbūt man var pateikt, kuri novadi pilsētas ir ierakstījuši savus pieslēgumus. Ventspils un Kuldīga, kurzemnieki, mīļie, es arī esmu kuldīdzniece, man ir milzīgs prieks un sveicam Kuldīgu, bet mēs zinām, ka ir noteikti un Ventspilī tikpat kvēla sveicieni. Rakstiet, no kurām pilsētām jūs esat, un nākamos darbus jau jums uzdos Valērijas Stūris. Tātad vēlreiz atgādinu Latvijas Republikas valsts kontroles politiku plānošanas un procesu analīzes eksperts. Man nav šaubu, Valērija, ka tev skolā ar matemātiku viss bija kārtībā, vai ne? Lūk, atstāju tad jūs drošās rokās galvenais Latvijas statistiķis, kurš tad pastāstīs, ko tad darīt ar datiem un kāds tad ir bijis 2023. gads. Vārds tev, Valērija. Un paldies skolēniem, ķerat katru vārdu, tas noderēs. Paldies, kolēģis, par šiem labajiem ievadvārdiem. Tiešām tas ir man pašam ir pārsteigums, ka es esmu nosaukts par statistiķi. Jo tas laikam ir pirmo reizi manā mūžā, kad man piedēvē kādu citu profesiju. Faktiski pēc izglītības es esmu studējis Latvijas valsts ģeogrāfijas fakultātē, un es esmu ģeogrāfs, un arī kā ģeogrāfam, protams, dati un informācija, tas ir mūsu gandrīz vai viena pamatmaize, un arī tas ir mums interesanti. Bet jebkurā gadījumā vēlreiz sveicieni visai Latvijai no sniegotās Rīgas, no Eiropas Savienības mājas, un mēģināsim šodien mazliet paskatīties uz datiem un informāciju ne tikai no matemātiskās puses, kas bez šaubām ir ārkārtīgi svarīgi, bet arī paskatīties no tā, kā un kur un kāpēc mums datus un informāciju jāizmanto lēmumu pieņemšanai. Vispirms es gribu
kā jau kolēģi minēja, Kurzemes skolas ir pieslēgušās. Es īpaši gribētu sveicināt Liepājas 7. vidusskolu, kas ir mana dzimtā skola, kas tagad ir laikam 15. vidusskola. No otras puses es arī gribētu sveicinot Latgales puses. Es ceru, ka Preļi, Leivons un citas Latgales skolas ir pieslēgušās un arī spēja sekot līdzi šīm būtiskajiem informācijai un datim, kas arī Latgales pusē būtu noderīgas un vērā ņemamas, lai spētu atrisinot arī Latgales problēmas. Tā kā esam visi sveicināti šajā kopīgajā pasākumā, kopīgajā mūsu informācijas dienā, mūsu statistikas dienā un šajā neparastajā varbūt mācību stundā. Ar ko es gribētu sākt? Es gribētu sākt ar to, ka jums nevajag papīru, piezīmes, jums nevajag pildspalvas, jums vajadzētu sēdēt mazliet tā, padomāt par to, vai un kā mēs izmantojam datus un informāciju mūsu ikdienas dzīvē. Un ticiet man, tas nebūtu nav tā, ka dati un informācija ir vienmēr šajos statistikas pārskatos, ciparos, skaitļos un vēl kaut kur atrodami. Katru dienu, izejot ārā no mājas un pat arī būdami mājās iekšā, mēs sastopamies ar datiem un informāciju un arī tas, ko mēs saucam datos un pierādījumos un informācijā balstītus lēmumus. Un tāpēc man arī šīs prezentācijas varbūt nosaukums ir par šiem datiem un informācijām kā par fantastiskām būtēm un kur tās meklēt. Jūs droši vien atceraties šo brīnišķīgo piedzīvojumu filmu par to, kad Ņūts Skamanders tālajā neparastajā pasaulē meklēja un atrada diezgan interesantas un dīvainas būtnes, kur vieni tur vāca vairāk zeltu, citi informāciju, citi bija tādi mazliet neparasti. Tā kā arī šobrīd mēs skatīsimies un mazliet varbūt no tādas praktiskās un ikdienas dzīves puses mēģināsim ieraudzīt to, kas un kāpēc mums ir dati un informācija svarīga. Tas, ko mēs mēģinām, varbūt arī kā Ņūts Skamanders darīt caur mazu čemodāna spraugu, kuru mēs saucam dažkārt par datoru, ieraudzīt šīs fantastiskās datu un informāciju būtnes. Tas ir tas mūsu uzdevums. Kā mēs varētu sākt? Pirmkārt, droši vien jūs redzat savā priekšā kādu cilvēku, cilvēcisku būtni, kā man vismaz pašam šķiet, un es varu sniegt par sevi informāciju. Un droši vien jūs ticētu, ka es esmu omulīgs vīrietis labākajos gados. Šī sava veida informācija, ko es esmu jums nodevis, jūs varat arī viens uz otru paskatīties savā klasē vai tie, kas piedalās, varbūt savus kolēģis ieraudzīt un arī pateikt, vai tiešām es varu par sevi arī to pašu pateikt, jo droši vien arī kaut kādu informāciju sniegt iespējams, ka man ir tāds un tāds apģērbs un tam līdzīgi. Tātad, proti, mēs sniedzam viens otram informāciju. Otra lieta, ko es arī varētu par sevi pateikt, es varētu sevi raksturot ar datiem. Proti, ar kaut kādiem cipariem. Kas tad es esmu? Man ir kaut kas 91, man ir kaut kas 179, man ir kaut kas 59. Ja mēs paskatītos tālāk un mēģinātu piešķirt šiem datiem, jau cipariem informāciju, tātad droši vien es varētu teikt, ka man ir 91 kg, jā, atzīstos godīgi, tiešām 91 kg, neesmu melojis. Man augums ir 179 cm, vecums 59 gadi. Proti, es ne tikai esmu kvalitatīvā veidā sniedzis informāciju par sevi kā par cilvēcisku būtni, bet es esmu arī ar datiem, ar cipariem, ar indikatoriem raksturojis to, kādi ir mani tātad fiziskie parametri. Atcerēsimies šos 3 ciparus un mēģināsim varbūt arī paši kaut kur sev tā klusībā piezīmēt. Protams, ja jūs negribat tā teikt uzreiz, ja jūsu svaru, augumu un vecumu, jūs varat klusībā nodomāt, kādi ir šie cipari, un nodarbības beigās varbūt arī būs viena norāde, kur jūs varētu izmantot šo informāciju un kā jūs viņu varētu izmantot tā, lai iespējams mainīt arī savu uzvedību. Bet atcerēsimies tātad, kad mēs katrs sevi kā personību varam tātad raksturot gan no šīs
kvalitatīvās puses, proti sniegt par sevi informāciju, kā arī no kvantitatīvās puses, proti par sevi sniegt kaut kādu datos balstītus parametrus, datos balstītu informāciju. Lūk. Tas ir tā pirmā lieta, kas mums vajadzētu nodalīt. Vai mēs ikdienā sastopamies ar datiem, informāciju, un vai mums šķiet tikai, ka šī informācija un dati ir tikai kādās lielās datu bāzēs, tur ar matemātiskiem aprēķiniem, noslēpti ļoti plašas tabulas, grafiski attēlojumi. Ar to, ko es jums gribētu iedrošināt vai vērst jūsu uzmanību, kad arī ikdienā mēs nepārtraukti sastopamies ar datiem un informāciju, un mēs pieņemam lēmumus par to, ko darīt vai nedarīt. Iedomāsimies situāciju, īpaši tie, kas dzīvo varbūt pilsētās, vai arī ne tikai pilsētās, bet jūs ejat ikdienā uz skolu. Jums jāšķērso ir iela, un jums ir luksafors, kas, ja nepieciešams, jūs apstādina. Proti iedegoties sarkanai vai zaļai vai dzeltenai gaismai. Proti, jums ir kāds fizisks objekts, gaismas avots, kas jūs informē par to, jā vai nē, vai jums ir droši šķērsot ielu, vai netik droši, vai nekādā gadījumā nešķērsojiet ielu. Tātad ikdienā arī šajā brīdī, arī šajā dienā, iespējams šorīt, jūs esat pieņēmuši lēmumu, kas ir balstīts sniegtajā informācijā un datos. Man, piemēram, šodien vajadzēja nokļūt Eiropas Savienības mājā. Adrese ir Aspazijas bulvārī, un man vajadzēja zināt šo adresi, jo nepietikti tikai ar to, kad es pasaku, ejam uz Eiropas Savienības māju. Un arī šī informācija ir datos un datos balstīta, jo viņai ir noteiktas koordinātes, ielas nosaukums, ielas numurs, un proti nepietiek tikai ar informāciju, vajadzētu arī pēc iespējas būt balstītai šai informācija datos, kas šajā gadījumā ir unikāla. Es ļoti ceru, ka citās pilsētās nav Aspazijas bulvārs, un šajās citās pilsētās uz Aspazijas bulvāra neatrodās Eiropas Savienības māja, ka tā ir pietiekami unikāla, lai satrastu. Jo pretējā gadījumā, ja man nebūtu šīs unikālās adreses, unikālā informācija, droši vien es vēl joprojām maldītos Rīgas plašajā pilsētā, plašumos un meklētu šo ielu. Tātad ar to es gribēju jums vērst uzmanību, ka mēs ikdienā sastopamies ar informāciju, ar datiem. Tas mums ir nepieciešams, lai vienkārši veiktu pat elementāras darbības. Ieejot veikalā, dažkārt mēs nolasam cenu, proti mēs nolasam datus, mēs mēģinām šo cenu apkopot, jūs varbūt aizejot mājās, jūs salīdzināt, kad Coca-Colas pudelīte tagad maksā tik un tik centus vai maksā tik un tik eiro. Veicot varbūt kaut kādas citas darbības, jūs mēģināt apkopot šo informāciju un salīdzināt ar jūsu makā esošo, kā lai saka, naudas daudzumu, kas arī ir sava veida informācija. Šādā veidā faktiski strādā visa valsts pārvalde. Viņa ne ar ko tādu būtiski neatšķirās, jo arī valsts budžeta izdevumi tiek veidoti balstoties uz skaitļiem, uz informāciju, uz nepieciešamību. Proti, visi procesi ir ārkārtīgi līdzīgi, un tas, ko mēs šodien gribētu darīt, ļoti vienkāršā veidā es jums centīšos izstāstīt vienu stāstu, kā darbojās datos un informācijā balstīta lēmumu pieņemšana. Un stāsts būs izdomāts tā, lai neapvainot nevienu, būs ļoti izdomāts stāsts par to, un arī bez speciālām matemātiskām zināšanām jūs to varēsiet novērtēt. Tad mēs aplūkosim divas mājas lapas, kas, manuprāt, būs arī jums interesantas, un jūs varēsiet apskatīties, kā šie dati vai kāda līdzīga pieeja tiek izmantota jau tādā nacionālā un starptautiskā līmenī visas Eiropas Savienības ietvaros. Tas, ko es gribētu jūs aicināt, sekojiet līdzi stāstījumam, jo vienā no mājas lapām jums būs jāatrod kļūda.
Un būs ļoti labi, ja jūs spēsiet to kļūdu identificēt, jo stāsta beigās mēs arī atradīsim kopīgi ar jums un mēģināsim noskaidrot, kāpēc viņa tā ir izveidojusies. Un pašās beigās tātad atceramies, ka mums bija šis stāsts par to, ka es sevi varu raksturot ar savu svaru, augumu, vecumu, un tālāk mēs padomāsim mazliet, ko mēs ar šiem datiem, kas tā kā raksturo mani personiski un varbūt arī jūs personiski, mēs varētu iesākt. Tātad tas ir mūsu šīdienas uzdevums. Un tālāk mēs ķeramies tātad pie šiem stāsta par ko. Nosaucīt, es viņu nosaucu par Sarkandaugavas lidostas stāsts. Protams, Sarkandaugavā lidosta vēl pagaidām nav, es ceru, ka būs, bet mēs viņu varēsim varbūt izmantot tā, lai saprastu vai stādītu vai liktu jums priekšā informāciju par to, vai kā mēs varētu līkoties ar datiem un informāciju, lai pieņemtu lēmumus. Tātad, Sarkandaugavas lidosta ir visai tāda, kā lai saka, ievērojama lidosta ar to, ka viņi nodrošina lidojumus. Bet nevienmēr šajā lidostā viss notiek tā, kā mēs bijām plānojuši. Jo iespējams kaut kas lidojums nenotiek, apstājās, varbūt lidmašīna nav pilots vai tam līdzīgi. Un tad lidostas menedžeris Jānis Ašais mums ierosina, lūdzu savāciet informāciju par to, vai savāciet datus par to, kas notiek ar manu lidostu, kāpēc šeit ne visi lidojumi izpildās precīzi laikā. Mēs savācam šo informāciju. Mēs mēģinām noskaidrot, cik labi strādā Sarkandaugavas lidosta. Mēs esam konstatējuši, ka nekas nenotika, ka visā visumā viss ir ļoti labi un lidojam laikā, bet mēs esam uzzīmējuši kaut kādu ļoti nesaprotamu grafiku, kur mēs varam pateikt, ka kaut kas notika arī citos gadījumos, no apmēram 10–20%. Bija liels bebrs lidostā ienācis, snigas sniegs, vai notika kaut kas negaidīts, vienkārši pilots nebija atnācis, viņš nebija iedzēris kafiju. Bet mums ar šādiem datiem droši vien nekas īsti nebūtu saprotams, un mums ir jāveic tā kā nākošais uzdevums, mums šos datus vajadzētu sakārtot. Ko tad mēs izdarījām? Mēs pirmkārt sapratām, ka mums ir kaut kādi kavētie lidojumi. 83% no visiem lidojumiem Sarkandaugavas lidosta ir ļoti labi, lido perfekti, bet mēs esam konstatējuši, ka vienā gadījumā vai divos gadījumos mums koferis iesprūda, ka liels bebrs parādījās lidostā, ka lies vai snigas sniegs, ka vispār bija ļoti slikti kaut kas, un mēs īsti nezinām, kas bija. 2 ķenguri bija parādījušies negaidot Sarkandaugavā, vai viens liels bebrs. Proti, mēs esam nodalījuši jau šo informāciju, nevis vienkārši atstājuši tā ļoti, ļoti plaši, kad konstatējumi, ka faktu mērījumi, bet esam viņus klasificējuši 2 informācijas kategorijās. Proti, esam atklājuši kavējuma iemeslus. Nākošais, ko mēs varam teikt, ka mēs varam šos kavējumu iemeslus sagrupēt grupās. Proti, kurš tad notikums traucēja? Un konstatējam, ka 11 gadījumos mums dzīvnieki traucē. 5 gadījumos, protams, apkalpošana ir vāja, tad ir 4 gadījumi, kad laika apstākļi, lija lietus vai sniegs, ka bija nelabi. Un viena cita problēma, ka droši vien pilots bija sajaucis, ar kuru lidmašīnu jālido un iesēdās nepareizā un pats aizlidoja, bet pasažieri palika. Ko mēs varētu darīt ar šo? Kad esam sagrupējuši problēmas atbilstoši to izcelsmes iemeslam. Mēs varam sākt runāt jau tā kā lēmumu pieņēmēji no skatu punkta, proti problēmu kategorijām pieskaņojot atbilstošu rīcību. Tātad esam konstatējuši, ka mums traucē dzīvnieki, apkalpošana vāja, laika apstākļi un pretī liekam mūsu darbības. Ko tad mēs varam darīt? Ja dzīvnieki traucē, mums jābūvē žoks. Ja mums apkalpošana ir vāja, proti koferus mēs nevaram ielikt lidmašīnā, mums vajag jaunu tehniku. Ja mums laika apstākļi ir tādi, kādi ir, tad tādi, kādi viņi ir, tur mēs neko nevarētu darīt. Ja mums ir cita problēma un pilots lido ne ar to lidmašīnu, tad ar tādu problēmu būtu jāsadzīvo. Un ko mēs esam izdarījuši nākamajā solī? Mēs pēc gada esam uzbūvējuši žogu, proti rīkojušies atbilstoši datiem, un šī atbilstošā rīcība mums ir palielinājusi labāku lidojuma izpildi.
Tagad jau Sarkandaugavas lidosta nodrošina lidojumu izpildi ar vērtību 96%. Tātad visi ir kļuvuši laimīgāki, cilvēki ir vairāk apmierināti. Un tas arī bija tas mērķis, kas mums bija jāsasniedz. Nākamajā solī, protams, mēs varam skatīties, ka mums traucē tātad apkalpošana, laika apstākļi, citas problēmas, un atkal mēģināt kaut ko darīt. Proti, mēģināt pārliecināt vadību un finansētāju par to, ka mums vajag jaunu tehniku. Šis ir tie pamatprincips vai pamatstāsts, kā un kāpēc mums vajag izmantot datus un kā strādā datos un informācijā balstīta lēmumu pieņemšanas sistēma. Šāda pieeja ir faktiski visās lielās sistēmās, valstu līmenī, nacionālā līmenī, starptautiskā, arī Eiropas Savienības līmenī ir arī šāda pati pieeja, proti mums nekas nav īpaši atšķirīgs, jo šāds stāsts mums palīdz vienkāršāk saprast šo lēmumu pieņemšanas procesu vai lēmumu pieņemšanas gaitu. Un šādu darbību mēs saucam tātad par datos un informācijā balstītu lēmumu pieņemšanu. Kad soli pa solim mēs esam izgājuši cauri kaut kādiem procesiem, esam grupējuši informāciju, esam noskaidrojuši, kas mums traucē, esam paredzējuši aktivitātes un darbības un esam sasnieguši rezultātu tādu, ka cilvēki ir vairāk apmierināti. Un šobrīd mēs tātad paskatīsimies divus piemērus, ko mēs varam tālāk darīt, vai kāda izskatās tātad reālā dzīve, vai reālas informācijas sistēmas, jā, kuras, protams, ir daudz sarežģītākas, daudz komplicētākas, bet pēc būtības viņas arī atrisina vienas un tās pašas problēmas, ārkārtīgi līdzīgas problēmas, kā ir šī brīža šis stāsts, ko es jums mēģināju izstāstīt. Un pirmais stāsts būs par Igaunijas informācijas sistēmu, kas saucās, latviski tulkojot, viņas saucās patiesības koks, jo tam no igauņu valodas tulkojot ir ozols, patiesības koks ir tajā tulkojumā, un tas, ko mēs redzam, jā, pirmkārt mēs redzam patiesības koku kā tiešām koku, kur ir daudz dažādas lapiņas atzīmētas, un katrai tai lapiņai ir nozīme. Šajā gadījumā jau uzreiz vizuāli redzot šo koku, mēs varam konstatēt vienu lietu, kad neskatoties uz to, ka tā kā Igaunija ļoti labi attīstās, tomēr viņu šie lapiņas ir tādas diezgan oranžas un sarkanas. Tas nozīmē, ka varbūt nevisai labi ir iestājies rudens. Mēs varētu paskatīties, ka Igaunijai, piemēram, viņu nacionālā ilgspējīgas attīstības stratēģija arī tās lapiņas ir atsevišķi sadalītas. Igaunija 2035 ir citas lapiņas, proti valdības rīcības plānam arī ir savas citas lapiņas, aplūkot arī visu patiesības koku, kāds viņš ir. Un, protams, mēs varam ieiet arī katrā konkrētajā lapiņā un paskatīties, piemēram, uz šo atzaru tikai, kas ir saistīts ar arhitektūras pieminekļiem un konstatēt, jā, ka tās lapiņas ir nevisai tādas sarkanas, vai arī pretēji, kad ir valdības struktūrālā bilance labāka, pārvaldības rādītāji labi, vai arī ieiet, rūpes un sadarbības katrā konkrētajā lapiņā. Un jūs arī varat izmēģināt šo pašu lapu, paskatīties vairāk informācijas, proti iegūt arī informāciju par to, kas ir saistīts jau ar dziļāku sapratni par to, kas notiek ar šo konkrēto rādītāju, vai cik cilvēki lieto valodu, mēs, piemēram, konstatējam, jā, kad sasniedz mērķi. Daži rādītāji mums ir saistīti arī tajā pašā Igaunijā vai pārvietojās ar velosipēdu, sabiedrisko transportu, arī šeit ir ļoti labi sasniegšanas rādītāji, proti kaut kādā veidā sekot līdzi, kas ir noticis ar visiem Igaunijas rādītājiem, šāda Igaunijas patiesības koka veidā. Jā, tas tātad, proti, ir gan vizualizācija, gan faktiskie dati, gan par katru no elementiem, tai skaitā. Droši vien, ja mēs tālāk pameklētu, mēs varētu atrast arī
tas, kas ir saistīts, piemēram, ar izglītību. Tāpat arī otru piemēru es jums gribētu iedot, varbūt, kur arī šī vienkāršā mūsu Sarkandaugavas stāsta vai Sarkandaugavas lidostas piemērs jau ir pieejams un plašākā kontekstā Eurostat mājaslapa, proti, kur ir ilgspējīgas attīstības mērķi, un šajā gadījumā mēs esam paņēmuši Latviju tieši, un mēs varētu atlasīt, piemēram, tas, kas ir saistīts ar kvalitatīvu izglītību, un iegūt arī informāciju par to, kāda ir tendence, jā, proti, vai mēs priekšlaicīgi pametuši esam skolu, vai esam augstākā izglītības ieguve, cik laba vai cik slikta ir, kā ir ar pieaugušo mācīšanos, jo ne tikai bērniem ir jāmācās, arī pieaugušie ir jāmācās. Un tas, ko es jums ierosinātu, jūs varētu arī pamēģināt izmantot šo lapiņu ar uzrakstu uzmini. Kāpēc uzmini? Tāpēc, ka šeit ir ļoti vienkārša procedūra. Jūs varat šo punktiņu pārvietot pa kreisi un mēģināt uzminēt, vai pareizi ir bijusi jūsu atbilde. Proti pārbaudīt savas zināšanas. Tātad ir interaktīvā veidā pieejama informācija par visām šīm izmaiņām vai datiem, un arī tad, kad mēs gribam salīdzināt ar citiem, mēs varam pateikt, ka Latvijai tā nevisai labi iet ar to pieaugušo izglītošanos, jo ne visi piedalās mācībā, un 21. gadā mēs tā kā bijām tur zem Eiropas Savienības vidējiem rādītājiem. Savukārt Zviedrijai, Somijai, Nīderlandei, protams, šie rādītāji bija augstāki. Tātad šī informācija mums ir ļoti līdzīga kā Sarkandaugavas stāstā, Sarkandaugavas lidostas stāstā. Nekāda īpaši tāda atšķirība nav. Vienīgais, protams, izņēmums, kad šādas informācijas sistēmas mums ir uztaisītas sarežģītas, ka viņas sastāv no vairākiem mērķiem, vairākiem rādītājiem, viņas ir plašas, viņas ir varbūt komplicētas, jāteikt. Vairāk tie rādītāji pieejami nekā būtu tādā ļoti vienkāršā sistēmā, kad mums ir tikai un vienīgi pieejama informācija par dažiem rādītājiem, par bebriem vai ķenguriem, kas ir parādījušies uz šīs lidostas teritorijā. Ja mēs paskatītos uz ilgspējīgas attīstības mērķiem, tad, protams, mēs redzētu, ka tur ir 17 ļoti dažādi mērķi, ļoti daudz dažādi rādītāji, tāpat arī Igaunijas piemērā, kur ir šis patiesības koks, arī ir vairāki simti rādītāji, un daudzām valstīm tiek lēmumu pieņemšanai izmantots daudz vairāk un skaitliskāki, daudzskaitlīgāki rādītāji. Tas ir vienīgais izņēmums, bet tas princips ir tieši tāds pats, ka mums ir dažādi statistiskie rādītāji, ka mums ir iespēja sekot līdzi šo statistisko rādītāju izmaiņu tendencēm, ka mēs varam salīdzināt šos rādītājus ar citām valstīm, proti konstatēt, kuros rādītājos mēs atpaliekam un par cik daudz atpaliekam, kā arī veikt kaut kādas korektīvas darbības, proti kaut ko mainīt. Tāpat kā mēs uzbūvējām žogu Sarkandaugavas lidostā, lai tie bebri netiktu klāt. Tāpat arī šeit mēs varbūt ieguldam vairāk resursus izglītības procesā, ieguldam vairāk rezultātus, ieguldam vairāk līdzekļus ceļu stāvokļu uzlabošanā tā, lai mēs vieglāk varētu šķērsot ceļu un nokļūt skolā. Tas pats arī līdzīgs princips vai līdzīga pieeja ir arī jums kā eksāmenu nākamajiem licējiem. Jo arī eksāmena rezultātas arī ir sava veida, vai priekšeksāmena ir sava veida rezultatīvais rādītājs, kā jūs novērtējat. Vai mēs sasniedzam kādu noteiktu līmeni vai nē. Ja mēs nesasniedzam šo attiecīgo līmeni, ko mēs darām? Mēs veicam korektīvas darbības. Sākam mācīties labāk, vairāk sēžam pie grāmatām, mazāk sēžam sociālos tīklos vai veicam kādu citu darbību, piemēram, ejam pie skolotāja konsultēties, lai uzlabotu savus sekmes.
Proti valstis arī līgojās līdzīgi. Tad, kad mēs nesasniedzam attiecīgo rezultātu, nesasniedzam attiecīgo, un informācija mums saka, ka šis rezultāts visticamāk netiks sasniegts, mēs mainam savu rīcību, mēs palielinām finansējumu vai mēs veicam kādas citas korektīvas darbības, tā to sauc. Bet tas būtu tik daudz labi, bet ir arī cita problēma. Visbiežāk mēs sastopamies ar dažādām kļūdām. It īpaši tas, kas ir saistīts ar datu attēlošanu, un mēs padarām savu dzīvi varbūt tādu nevisai labu, vai padarām savu dzīvi sarežģītu, kad mums ir pārāk sarežģīta dažāda informācija tiek izmantot. Un šeit es mēģināšu jums iedot varbūt dažus tādus piemērus, kā nedarīt. Kā nedarīt un kā nedarīt ar jūsu datiem, ar jūsu datu apstrādi, jo mēs visi, protams, protam izmantot, un šobrīd nodarbībā nav tā tēma, ka mums vajadzētu izmantot kaut kādus speciālus līdzekļus, lai sagatavotu labas atskaites vai uzzīmētu labus grafikus, bet dažas kļūdas, kuras tomēr padara šo datu izmantošanu lēmumu pieņemšanā nevisai korektu. Pirmais piemērs. Pirmais piemērs, ko nekad nevajadzētu darīt, ja mēs zīmējam dažādus grafikus. Nekad, vai vismaz cenšamies neizmantot šīs trīsdimensiju attēlus, cenšamies vienmēr izdarīt tā, lai mums datu atskaite vai informācijas atskaite sāktos ar to saucamo nulles punktu. Ja? Proti, kad mums ir dati korekti. Pēc iespējas, varbūt, es saprotu, ka ir tāda vēlēšanās ļoti daudz attēlot informāciju krāsaināku. Bet tomēr tad, kad mēs sastopamies ar datiem, varbūt vajadzētu censties atteikties no šī krāsainības par labu vienkāršībai, saprotamībai, saklasificēt viņus, sadalīt kaut kādās noteiktās grupās un pieejās. Tas būtu gandrīz vai pirmais uzdevums, ko mēs darām ar datiem, lai viņi būtu skaisti, saprotami, pieejami, arī tai skaitā skolotājiem saprotami. Otra lieta, ko mums varētu darīt, nepārspīlēt ar datu daudzumu, jo, ja jūs uzmanīgi palūkosieties uz šiem grafikiem, kuri ir pareizi darīt vai nepareizi darīti dati, vai nepareizi attēlot šī datu informācija, arī tad, kad mums ir varbūt mēs ļoti daudz gribam šo informāciju kaut kā attēlot un ielikt iekšā, bet tomēr nevienmēr tas ir pats labākā pieeja, jo tas rada to, ka ļoti plašs datu apjoms un tā informācija, viņa aizsedz to būtiskāko, ko jūs gribētu parādīt. Jo pēc iespējas vienkāršāka datu atspoguļošana vai attēlošana, tas tomēr ir pats labākais iespējamais risinājums, un vienkāršībai arī ir sava nozīme, bet nepadarīt visu sliktāk. Kā mēs varētu darīt? Parasti tiek izmantotas tādas schēmas, kā mēs attēlojam datus, proti dari šādi. Ja ir mums izvēle starp to, vai mums ir ar cipariem vai bez cipariem dati, vai mums ir sakārtoti viņa laika skalā, izejot no tā, mēs izvēlamies parasti noteiktu grafiku veidu vai noteiktu grafiskā attēlojuma veidu, bet nemēģinam, kā lai saka, izmēģināt visus iespējamos variantus, kas mums ļautu varbūt un padarīt pēc iespējas krāsaināk. Lūdzu, izmantojiet šo pieeju, un tas, ko vēl es gribētu jums atgādināt, kurus tad mēs izmantojam datu avotus, jo bez šaubām mums informācijas tehnoloģija laikmetā, tad, kad mums ir pieejami ļoti plaši resursi, mums ir jautājums vienmēr par datu ticamību, par datu pieejamību, par viņu kvalitāti un, tā teikt, nepārtrauktu vienveidīgu uzturēšanu. Šajā gadījumā tas pamata avots vai pamat instruments, kuru mēs izmantojam gandrīz vai ikdienā, kā mūsu kolēģis jau teica, ir bez šaubām Eurostat informācijas sistēmas dati, jo šie datiem pirmkārt ir vienota iegūšanas metodoloģija. Proti, mēs zinām, ja tie ir bijuši bebri uz lidostā, tad tie
tiešām ir bijuši bebri lidostā gan Austrijā, gan Latvijā, gan Lietuvā. Tie ir vienādi bebri bijuši vienādās lidostās, vienādā daudzumā un skaitā izgājuši. Otrs informācijas avots, kas arī tikpat svarīgs visām valstu pārvaldēm, gandrīz vai valdībām, ir viņu centrālās statistikas pārvaldes dati, jeb mūsu gadījumā CSP, jeb centrālā statistikas pārvalde, kur arī jums ir saite pieejama. Bet bez šiem oficiālajiem avotiem mums ir arī vēl viena iniciatīva, kas arī ir oficiālais datu avots, ir Latvijas atvērto datu portāls, kur dati tiek ielikti iekšā vai ielasīti jau atvērtā veidā, kuri ir mašīnu lasāmā veidā, proti datu analītiķi, kuri grib varbūt vairāk strādāt, varbūt arī jūs kā skolēni gribat iegūt datus par kādām neparastām lietām, par citām fantastiskām būtnēm. Jūs, protams, varat izmantot šo Latvijas atvērto datu portāla informāciju, kur dati ir sagrupēti ārkārtīgi interesantās grupās, kur jūs varat atrast kultūras informāciju, kur jūs varat atrast informāciju par izglītību, par valsts pārvaldes iestādēm bez šaubām, arī tai skaitā par budžetu, par sasniegtajiem rezultatīvajiem rādītājiem. Un pēdējā ļoti uzticams avots ir Latvijas bankas dati, proti dati par mūsu ekonomiku, par mūsu budžetu, par mūsu izdevumiem, par investīcijām un visām citām sarežģītām lietām, kuras varbūt ir interesanti kaut kad zināt tātad nākotnē. Tas, ko vēl pie kā mēs gribētu atgriezties pašās beigās, ir tas, ko es jums uzdevu sākumā jautājumu. Kāpēc mums ir vajadzīgi šie 3 mani parametri? Augums, svars un varbūt arī vecums, vai kam es piederu. Mēs šos parametrus, ar kurus mēs tā kā raksturojam dati par mani, mēs varam izmantot tādā darbībā, kā noteikt ķermeņa masas indeksu. Šajā saitē ir norādīta ārkārtīgi vienkārša formula. Ja jūs ieliktu iekšā tātad savu augumu un savu svaru, protams, ja jūs varat likt arī nepatiesos datus, tas nekas, tas arī ir pieņemams. Un šādā veidā jūs varētu noskaidrot, kāds ir jūsu ķermeņa masas indeks. Šis ķermeņa masas indeks, proti dati par jums sniegti, tiek pārēķināti pēc noteiktas formulas, un jūs varētu izdarīt arī kaut kādu, sākt domāt par kādu iespējamo rīcību. Proti, ja gadījumā šis masas indeks ir lielāks vai mazāks par noteikto normu, jūs varētu izvēlēties darbību. Jūs varētu izvēlēties darbību, vai man kaut ko darīt ar mani ēšanas paradumiem vai ar sportošanas paradumiem, proti ļoti vienkāršā veidā balstīt savu rīcību vai mainīt savu rīcību, kas būtu nepieciešama, lai koriģētu šo ķermeņa masas indeksu. Proti, šis piemērs, ko es jums minēju pašā sākumā, kad es sniedzu par sevi datus un informāciju, un tālāk, kur es viņus varētu izmantot, es rīkojos līdzīgi valdības institūcijām. Arī valdības institūcijas, tad, kad viņas nomēra, cik daudz ir kopējie izdevumi budžetā vai kādas ir bijušas darbības, kādi ir bijuši ieguldījumi, cik daudz ceļu uzbūvēti. Arī tad viņas novērtē, vai no tā ir iestājies kāds kopējais labums, vai ekonomika kļuvusi labāka, veiksmīgāka, vai cilvēkiem ir pirktspēja pacēlusies, vai vairāki darba vietas un koriģē savu uzvedību. Proti, vai man vajag vairāk ieguldīt veselības aprūpē, sociālā aprūpē vai kādā no citiem parametriem. Proti, ne ar ko īpaši pēc savas būtības valdības neatšķirās no tā, kā mēs arī pieņemtu lēmumus, balstoties uz datiem, balstoties uz informāciju. Un tādējādi mēs esam tā kā noslēguši šo te mazo nelielo ciklu par to, kā un kur un kāpēc mēs datus un informāciju un kādā veidā mēs izmantojam, lai sasniegtu un koriģētu savu rīcību, sasniegtu varbūt mērķus, mainītu šo
to, ko mēs saucam par politiku, vai mainītu to, ko mēs saucam par savu dzīvesvidi. Proti mūsu dati, mūsu informācija, ko mēs ikdienā lietojam, viņa vairāk vai mazāk un diezgan ciešā veidā ir saistīta ar mūsu, tā teikt, iespējām nākotnē kaut ko mainīt, iespējām kaut ko koriģēt un mainīt arī tā skaitā mūsu uzvedību. Un tas, ko es gribētu pateikt, ka šādā veidā faktiski strādā arī visas valdības informācijas sistēmas. Mums šīs atšķirības nav nemaz tik lielas, ja mēs esam labi apguvuši šo stāstu par Sarkandaugavas lidostu, šo principus mēs varētu arī attiecināt pret visām citām informācijas sistēmām, datiem un valdību darbību un rīcību. Proti mūsu ikdiena, šķērsojot ielu, eksāmenus kārtojot, ieejot veikalā, mēs vienmēr strādājam un rīkojamies un esam saistīti ar datiem un informāciju un pieņemam lēmumus un koriģējam savus lēmumus, balstoties uz šo informatīvo telpu. Un pašās beigās es gribētu tātad vienu, ja jūs uzmanīgi sekojāt līdzi, šis testa jautājums. Kur bija kļūda un kam bija kļūda? Ja jūs esat uzmanīgi sekojuši līdzi, tūlīt mēs pieslēgsimies varbūt šai Eurostat mājaslapai, kas arī bija parādīta, un es jums parādīšu vienu tādu kļūdu, pat arī Eurostats, kas ir tātad ļoti autoritatīva institūcija, arī viņiem ir tomēr savas nepilnības. Un šīs nepilnības ir ļoti vienkāršas, viegli atpazīstamas, bet tās arī ir sava veida kļūdas, no kurām vajadzētu izvairīties. Un dažkārt, protams, šīs kļūdas nerada nekādas tādas lielas problēmas, bet viņas tomēr ir būtiskas, lai mēs korekti strādātu ar datiem, lai mēs nenonāktu pie nepareiziem secinājumiem. Proti, atverot Eurostat mājaslapu, ieejot šajā vizualizācijas sadaļā, kuru mēs skatījāmies, un tas ir saistīta vairāk vai mazāk ar ilgspējīgas attīstības mērķiem un paņemot kaut vai mērķi, kas ir tā tad es izvēlēšos Latvijas datus, lai tie mums būtu vairāk vai mazāk pazīstami, izglītību, un mēs viņu arī tūlīt pārtulkosim latviešu valodā. Tātad tā kļūda, kuru jūs varat redzēt un kas arī ir ļoti varbūt tāda, kuru nevajadzētu pieļaut, ir saistīta ar to, ka, ja jūs uzmanīgi paskatīsieties šeit, mums sākums nav 0, bet mums sākums ir 6. Proti, mums šī skala nav visai korekta un arī trendā mēs varētu ieraudzīt, kad mēs tā kā ļoti labi rādītāji parādam, bet tas ir saistīts ar to, ka mēs esam izvēlējušies nepareizu atskaites asi. Tātad tie, kuri atpazina šo kļūdu vai spēja ieraudzīt šo kļūdu, es varētu teikt, ka tas ir jums ļoti liels paldies. Jūs esat ļoti vērīgi, jūs esat ļoti atsīgi, un arī turpmāk, kad mēs skatāmies uz grafikiem, kad mēs skatāmies uz šo vizuālo informāciju, esam atbildīgi ar to, kad sekojam līdzi, ar ko tas grafiks sākās, ar ko sākās šī vizualizācija. Jo, kāpēc mēs pašā sākumā runājām par datu ticamību, par datu, tā teikt, spēju un vajadzību izmantot mūsu praktiskajā dzīvē. Ja gadījumā man šie dati nav korekti sagatavoti un mums viņi ir ar nepareizu atskaites punktu vai arī kaut kādā nepareizā formā izmantoti, tad arī mūsu turpmākie lēmumi, sevišķi valdību līmenī un atbildīgo institūciju līmenī, arī būs nevisai korekti, nevisai pareizi, un mums vajadzēs veikt papildus darbības, lai šos datus uzlabotu, lai šiem datiem piešķirtu kvalitāti. Un tā kā no datu analīzes vai no statistikas skatu punkta, tas, ko es gribētu teikt, nav problēmas attēlot datus
vizuālā veidā, grafiskā veidā vai kādā citā. Lielākās problēmas ir un lielākais darba ieguldījums parasti cilvēkiem, kuri saskarās ar datiem, ir nodrošināt datu kvalitāti, pārstrādi, apstrādi un viņu sagatavošanu analītiskā formā, kas parasti aizņem 90% no darba laika. Ļoti daudz laika jāiegulda ir korektu datu vai pareizu datu sagatavošanā. Un arī tas, kad ja jūs gadījumā lielajā dzīvē vai arī savā mācību darbā sastopieties ar datiem, lielākā uzmanība, kam jums jāpievērš, ir datu kvalitātei, viņu saprotamībai, viņu klasifikācijai, viņu tādai vienkāršībai. Jo nav problēmas būt pietiekami sarežģītam, problēmas ir būt pietiekami vienkāršam, ar vienkāršiem stāstiem, ar vienkāršiem datiem, pierādīt to, ko jūs gribējāt pierādīt varbūt savā darbā vai savā projekta darbā, ko parasti skolēni sagatavo vai arī tad, kad jūs argumentējat savu viedokli par to vai citu notikumu. Paldies, tas ir arī tas, ko es gribēju pateikt, ja gadījumā kādi jautājumi. Jautājumi, protams, ir. Jautājumus mēs saņēmām ļoti daudz, jo skolas pieslēdzās, klases pieslēdzās, un milzīgs paldies Valērijam, jo uz daudziem jautājumiem jūs jau atbildējāt savu stāstījumu laikā. Bet 2 jautājumi atkārtojās vairākas reizes. Pirmais no tiem, kur tādam parastam Latvijas skolēnam ir vajadzīgi tie dati? Kāpēc tas viss ir jāsaprot, par ko mēs šodien šeit runājām? Jo bija daļa skolēnu, kuri rakstīja, viņi nesaprot, kāpēc viņiem tas ir jāzina. Vai ir, it kā jau tas piemērs bija ļoti labs, ieejot veikalā, ikdienā, visur apkārt ir dati, jo viss, kas informāciju veido dati. Bet varbūt ir vēl kāda pārliecinoša, praktiska pieredze, reku, te bija tie datu nozīmība redzama. Jā, mēs paskatīsimies uz katra skolēna eksāmena rezultātiem. Eksāmena rezultāts, tas arī ir dati. Tā ir informācija, kas liecina pakāpē no 0 līdz 10, vai tev bijis tāds vai cits rezultāts. Tu viņu vari savākt, sakolekcionēt, saprast, ka man matemātikā ir 5, 6, latviešu valodā 7, 8, tā tad man ir viss kārtībā. Bet matemātikā, tā kā man ir 5, 6, varbūt 4, man ir jāveic korekcijas. Proti, es esmu ieguvis datus par sevi, par savām zināšanām. Es esmu ieguvis informāciju to, ka man šīs zināšanas varbūt nav pietiekamas, un es varu pieņemt lēmumu, koriģēt savu mācību darbu, vai arī doties konsultācijās, vai arī vairāk sēdēt pie šiem matemātikas darbiem. Proti, mēs ikdienā caur šiem eksāmeniem ļoti vienkārši pārliecināmies, ka mums dati ir un informācija nepieciešama. Šādā pašā veidā, jā, tas ir ļoti vienkārši piemērs, kur katrs skolēns ikdienā katru mācību gadu sastopās ar datiem, ar informāciju, bet tieši tādā pašā veidā arī valdība strādā, kad valdība konstatē vai visaugstākajā līmenī konstatē, ka man ir nesasniegti rezultāti vai ļoti slikti tādi un tādi dati saistībā ar izdevumiem, vai man nav pietiekami ceļi, vai nav pietiekami ieguldīts veselības aprūpē, man ir neapmierināti cilvēki un valdībai vajadzētu koriģēt savu rīcību, palielinot izdevumus, vai palielinot vairāk ārstu skaitu, vai būvējot vairāk ceļus. Tā kā arī skolēnam ikdienā eksāmeni, tie dati un informācija, kā jūs koriģējat savu rīcību vai nodrošināt atbilstību. Un ne tikai eksāmeni, bet arī ikdienas vērtējums. Un mēs tiešām zinām, ka šobrīd mūsu skolēni aizvien vairāk mācās pašvadīti, apzinoties, kāpēc izglītība ir vajadzīga viņiem pašiem. Un tieši šī iespēja koriģēt savu izaugsmi, manuprāt, ir ārkārtīgi būtiska. Bet pēdējais jautājums, Valērija, tieši tas pats, ko es uzdevu arī Signei stundas sākumā. Ja būtu jāpasaka, kāds tad šis 2023. gads ir bijis? Ko saka dati? Un, protams, kaut ko pozitīvu. Es ceru, ka tu minēsi kā piemēru. Dati saka, ka šis gads ir bijis ļoti pozitīvs, jo viņš bija silts gads. Bija silti laika apstākļi. Tas mums ir ļoti labi,
Jo mēs neesam tā siltākā zeme, tāpēc arī temperatūra arī ir informācija, arī dati. Protams, mums vajadzēja koriģēt mūsu uzvedību, bet uz pozitīvā veidā, ka mums vajadzēja mazāk drēbes vilkt virsū. Arī laba lieta. Dati, kas mums vēl bija ļoti pozitīvi, tomēr neskatoties uz visu, mums bērnu kopējais skaits skolās arī mazliet tā kā palika nemainīgs. Vai mazliet kāpa bišķi uz augšu, kas arī ir ļoti labi. Tas nozīmē, ka mēs vairāk mācāmies pozitīvi, kā mēs varējām šeit arī Eurostat datus redzēt, ka mēs kā pieaugušie vairāk sākām mācīties. Kas arī ir pārsteigums. Un tieši pēdējos gados mēs arvien vairāk esam sapratuši, ka mums vajag digitālās tehnoloģijas, ka mums vajag informācijas tehnoloģijas, datu izmantošanas tehnoloģijas apgūt. Tā kā es pie šī pēdējā datiem vai pēdējās informācijas, ka vairāk mācamies, gribētu arī palikt, jo tas ir pats svarīgākais tā, lai mēs iekļautos šajā mūsdienu datu un informācijas sabiedrībā un ikdienā spētu gan viņus izmantot, gan arī koriģēt savu uzvedību atbilstoši saņemtai informācijai. Fantastisks noslēgums. Datpratība ir daļa no mūsdienu nepieciešamajām pratībām. Tas nu ir skaidrs. Tāpat kā mediju pratība, digitālā pratība un visas pārējās pratības, kas mūsdienās gluži vienkārši ļauj mums līdzdarboties vidē, kurā mēs arī dzīvojam. Tiem visiem, kuri jautā, vai būs pieejamas prezentācijas, vai būs pieejamas saites, jā, Eiropas Savienības mājaslapa ir www.esmaja.lv, sadaļā Izglītības resursu centrs, visas saites, šīs dienas ieraksts un viss pārējais būs pieejams. Mīļie, no sirds sakām jums paldies, vēlam gaišus un priecīgus Ziemassvētkus un svinot svētkus vienmēr atcerieties. Nerunājiet tādās frāzēs, šis gads bija šausmīgs, šis gads bija briesmīgs vai vienkārši šis gads bija labs. Mēģinam vienmēr atcerēties, ka katram vārdam pamatā ir kāds fakts, un faktus mēs atrodam visbiežāk datos. Tā kā esam pratīgi šajā pasaulē, pārdomājam, ko mēs sakam, kā mēs sakam, un iepriecinām viens otru ar pozitīvām ziņām, kurām ir pamats. Paldies un lai jauka mācību diena! Paldies visiem!